Mums kopā Viktors Dobrcols pēc spēles pret Jelgavu. Treneri, tavs komentārs par maču? Nu, apsveic Jelgavu ar uzvaru. Nākšais, nu, paldies. Beidzot mums pirmo reizi līdzjūtēji, līdzi ir atbraukuši. Jā. Fanoja pa mums paldies viņiem, bet, nu, diemžēl mēs viņus sarūktinājām. Kas attiecās pa pašu spēli, tad... Tas laikapstākļi silts beidzot, bet nu, tas laukums nu, nebija priekš futbola. Es nesaku, ka priekš mums tikai, es domāju, priekš visām komandām, kad ir tās gumijas daudz, tā bumba pa zemi viņi nevar saspēlēt, pa gaisu viņi lec tā kā varde. Un, principā mēs tādu akcentu arī likām daudz uz standarta situācijām, bet nu, diemžēl neizspiedām no viņām, cik mēs varētu, man liekas. Tad tu dod mājienu, ka šāds laukums vairāk piemērots tādai tehniskajai komandai, kas spēlē īsākām piespēlēm un Jelgava savukārt kaut kur garākām piespēlēm? Nē, es kopumā ne jau par to, kam viņš piemērots. Nē, vienkārši tā sakritība tur plus 20 grādi jau tā gumija viņa vēlreiz. Nu, nevar dabūt to futbola laikam, kur gribētos, bet nu, ne, es nerunāju, ka tikai par savu komandu. Es domāju, Jelgava arī, ja būtu mitrs, viņš laikam izspies no savu futbolu arī vairāk kaut ko. Es nerunāju vēlreiz kopumā par savu, bet ka tie laukumi, kad nāk jau tuvāk vasarai, tomēr viņi laikam jau nu, tad ir kaut kur ietekmē vēlreiz ne jau konkrēti par mūsu komandu, bet kopumā to futbola ainu. Par to es domāju, ka viņi ietekmē. Mm-hmm. Gribas pārliekt uz notikumiem pašās beigās, gan neieskaitītie vārti, kur var skatījās. Gan pēc tam vēl viens tāds jūsu masīvs un tāds nu, iedvesmojošs un izmisīgs uzbrukums, kur tika fiksēts arī pārkāpums uzbrukumā. Arī emociju daudz arī tevi nebija, laikam tā redzējis tik dusmīgu uz tiesnešiem, parasti tāds mierīgāks esi vismaz attiecībā uz arbitriem, varbūt arī atskatīties uz šo beigu galotni mačā. Nu, protams, mēs iedzinējos bijām, mums bija kaut kas bija jāveido, jebkurš sots vienalga viņš pie centra vai malā, ka tas bija tāda iespēja glābties. Ja? To, ko varbūt, kāpēc es biju dusmīgs, nu, ne jau pret, atkal nevis, lai nepadomā, ka pat tiesnešiem kaut kur, ne jau pret tiesnešiem, bet, nu, es aizgāju pēc spēles arī pateicu paldies un bez kaut kādiem pārmetumiem pat vairāk prasīt priekš sevi. Jo man tāda sajūta ir, ja mēs pa vienam saukt katra tiesneša brigāde iekšā, man liekas, viņi atbildētu visu laiku katrs savādāk. Nu, man tā liekas uz doto brīdi, jo ja šajā spēlē mums bija VAR sistēma, tad pirmais man bija tur jautājums, kad tur Kruglauši vinnēja galu, it kā Emils Knapšs ar roku sev paspēlē bumbu. Nu, mums ir VAR, tad var iedot vēl 15 sekundes pabeigt epizodu un tad pastīties. Tiesnesis it kā saka, ka tur pārliecinoši ar roku. Es skatos tur planšetā, nu, ir, nav, es nezinu. Es nezinu, ir roka vai nav, bet nedod epizodu. Vai nu tā paša, kur mēs jau tur, nezinu, kur tā minūte 96. 8. glābāmies atkal. Mums ir it kā bumbu 16 metru uz kājas, mēs sitam svilp sodu. Kāpēc nepagaidīt? Nu, aizlidos bumbu garām vai ielidos vārtos un tad skatīties. Bija sots vai nē? Nu, tur bija 21 cilvēks soda laukumā. Nu, kāpēc, ja ir tā sistēma mums šajā spēlē konkrēti, kāpēc to neizdarīt? Kāpēc pieņemt tādu lēmumu, ka nu, tur bija 100% sods? Tāpēc pat tiesāšana man nav pretenzijas. Tur visdrīzāk, vēlreiz saka, ja mēs varētu kaut kādu testu izmēģinām uztaisīt, es domāju, visdrīzāk mēs arī saskartos ar to situāciju, kad katram būtu dažādas atbildes. Katram būtu dažādas. Un tāpēc citreiz tas vai nu, uzkurina, bet es vairāk man bija tās dusmas, kad nedevu tās epizodes, teiksim, izspēlēt līdz galam. Pie tā, ka mums šajā spēlē bija vāra. Kopumā jautājums par jūsu spēles stilu un rezultātiem. Kaut kur man gribas salikt tādā vienā virknē, varbūt katrā ir savs stāsts, bet nu, idejiski Daugavpils, Tukums, Jelgava, trīs izbraukumi pret teiksim, pagājušā gada apakšgala komandām. Visās šajās trijās spēlēs pieļauju arī šodien dominējāt bumbas kontroles ziņā. Tur piespēļu skaits viss pārējais, bet tomēr zaudējot. Tas ir tas futbola vecējais labais likums. Ja tu esi tikai drusku labāks, tad tam otram ir izdevīgāk, kur tās brīvās zonas izmantot, jo laiža daudz vārtus un nespēja punktus paņemt tādos mačos. Nē,
te ir nosauktās tavas spēles Daugavpils. 11. minūtē ielaidām, pirmie, tukumā 15. Šodien, man liekas, 12. Nu, te, no 10. līdz 15. minūtē, mēs ielaižot pirmie, nu, visdrīzāk, nu, kaut kur iekšēji, kad, nu, it kā, jā, tas ir, nu, labi, mēs tur spēlējam, nu, mēs būs te it kā kaut kur vienkāršāk. Nē, mums visu laiku soda, vienā tajā pašā laika nogriezni, no 10. līdz 15. minūtē, un, teiksim, ko tu saki, tās it kā nomināli, ko mēs skatījāmies čempionāta sākumā, visi, prognozētāji visi, nu, tas apakšējais piecinieks. Tur, kur, ja mēs neielaižam vārds, tad mums vai nu iestām Valmierā pirmie drusku tā aina citādāk. Nu, jāpiestrādā pie no 10. Līdz 15. minūtē, tas tā sarkanā zona. Un, jāstrādā vairāk, ko es vēlreiz teicu. Nu, priekš mums tā tad liela mācība, tas pirmais apuls, izbraukuma spēles. Nu, pēc rezultāta viņas dodās mums grūti, bet nu, ja mēs ņemam atkal to ko tu pieminēji, tur bums kontroli vai tāpat tukumā, bet mēs zaudam. Tātad svarīgākais laikam ir šis kaut gan šeit. Es arī teicu, mums nebija primārais pats galvenais paņemt šeit trīs punktus. Mums bija svarīgi nezaudēt šeit. Andris Rihards pēc savas pēdējās spēles pirmie aplī sacīja, ka viņam tas iztikas minimums pats mazākais ir 8 punkti, aplī viņi sakrāja 7, jūs esat sakrājuši 8, šodien palikāt pie šī skaitļa, vai arī kaut kur komandā vai pats priekš sevis kaut kā tā papļemies ir nosprodis, cik būtu tie punkti jāizcīna un kā varētu vērtēt tieši šo pirmo aplī punktu ziņa. Mēs Andri izpildījām ja, to punktu normu, kur viņš gribēja. Andris 7 dabūja to 8. Jā, mēs... Nu, es varu teikt, ka es gribēju 27 punktus dabūt, jā. Kad katrā gribēju. Nu, tā es sev uzstādīju mērķi, diemžēl es pagaidām viņu neizpildu. Nu, sāksies otrais aplis, skatīsimies. Bet kopumā, nu, es saprotu, par ko Andris runāja un klausoties viņu, nu, kad tas rēķināmais, tas ir tātad 8. Reiz 4, 32, tātad, nu, pagājušajā gadā tur 36 punkti, tā bija, tur, man liekas, jā, 36 vai plus mīnus, un tad visas komandas, nu, 32, tad tu paliec stabili virslīgā, tā matemātika ir vienkārši, nu, mums ir 8, nu, pirmais aplis, nu, bet konkrēti nav mums uzstādījums vēlreiz tur skaitīt matemātiski, vēl kaut ko mums jāiet, un vienkārši ir, pirmkārt, tā kā mēs esam izbraukumā, jāmācās spēlēt izbraukumā. Par savainojumiem Krušatina nav, tagad šodien arī Čudars pirmajā puslaikā, tādu nepatīkumu sejas grimas laukuma pamete, varbūt arī iedot kaut kādus komentārus. Nu, Krušatins bija šodien jau uz spēli, tur kaut gan mēs tur pirms operācijas runājām, ka viņi tur 3-4 dienas turēs, bet slimnīcā ļoti ātri. Viņa atlaida, viņš jau pat pirms spēles treniņā bija ieradies un šodien atbrauc, nu, es tā saprotu to, tā tuvākā viņa atgriešanās un tā laikam sanāk līdzīgi pēc riņķa, tas būs tātad paies mēnesis un izlaša pauze un atkal mums ir ar Jelgavu, man liekas, 16. jūnijā spēle mājās, tad es domāju, kad Andris tur varētu, jo, nu, mēnesis tieši šajā mēnesī ir 7 spēles. Tas viņam, kur tur jāatjaunojās, nu tad, kamēr viņš lēnām sāks, nu, divas nedēļas, tur diva puses, tad es domāju, viņš atgriezīsies. Kas attiecās par Čudaru, man pat grūti pagaidām atbildēt, vai tas viņam no laukuma, vai viņam iesit tur kāds, vai saskrējās, man grūti pagaidām teikt. Jā. Un par Krišanis Rupeiks, jo viņš spēlē 90 minūtes pret RFS un šo sezonu viņš spēlē pēdējās minūtes vai viņš bija Solīnā, kāpēc viņš nebija sastāvs šodien? Traumā vai citās? Nē, ja mēs ne tikai Krišs Rupēks, neviens jaunietis mums nebija šodien uz Soliņa, jo šodien Liepājas komanda LFS trešās līgas atklāšanas spēle un tomēr skaidrs, ka visdrīzāk
šajā spēlē viņi dabūtu maz laika, tad viņi palika un bija pieņemts lēmums, kad viņi spēlēs tur. Bet viennozīmīgi, kad mēs redzēsim Krišu un vēl pamat sastāvā, kāda spēle tas nav, kad ar refēs tur pēc spēles, teiksim, pēc Liepājas, kad tur atpūtināt. Ne tikai viņš tiks uz laukumu, domāju, viņš arī ir U17 izlases vēl bija pamats sastāv spēlētājs, un lai viņš progresētu, protams, mums ir jāatrod viņam laika atresties laukumā un spēlēt virslīgā. Ja mēs gribam paši, kā vietējais futbolists, viņš progresē. Pēcspēles preses konferences otrā daļā, ar mums kopā ir FS Jelgava galvenais treneris Valērijs Risko. Valērij, lūdzu tavs komentārs par spēli. Prieks par rezultātu, protams, paceļamies no pēdējās vietas, kas bija tāds ļoti liels nasts. Ja. Un paldies komandai par raksturu. Ja varējām atrak spēles iznākumu izšķirt, bija daudz momenti, bet diemžēl laikam kaut kur tur vai nu tur pie, es nezinu, pieredzes vai meistarības drusciņu trūkst, lai realizētu. Un nākas visu spēli, tā uz nažiem jāspēlēt visu laiku, būt modriem, lai neielaistu. Ja? Bet malači, atšķirība no, teiksim, pret tupuma spēlē, šeit, tomēr, pārvarējam to krīzes situāciju, viens atkal dabūjam dzerbtuvē tos vārtus, bet pārvarējam, es saku, paldies komandai, malači. Pēc uzvaras Liepājā, kur bija var un ar šo visu dramatismu šodien var, esi kļuvis lielāks par lielāku varu fanu un lielākas simpātijas izaugušas? Protams, tāpēc, ka tur, kur mums, teiksim, izšķira tiesneši tos momentos tur pirmajās spēlēs, kad tur arī tā sarkana bija, vai tur 11, tur arī moments nebija, te var, protams, es par. Varu. Un tā izskatās, ka var uz mums trenējas. Jā, mums ir spēles visu laiku tādas situācijas, ka tur tikai viņi trenējas un gatavojas. Par spēli kopumā, labi, jūs guvāt diezgan ātrus vārtus, tas noteikti ietekmē to spēles gaitu, bet principā zinot, kā spēlē grobiņa, tad diezgan daudz cenšas spēlēt ar bumbu. Vai sagaidīja arī to, ka, neskatoties uz to, ka esat savās mājās, bet varbūt kaut kur viņi vairāk ar to bumbu būs? Tas arī viņam ir tas trumpis, ka ja viņus atstāj bez tās bumbas, tad arī tie momenti vairāk parasti veidojas pretiniekiem. Un es uzsvaru liku, lai tur maksimāli atstāt viņus bez bumbas. Un palielam, pirmajā puslaika tas sanāca. Visi bīstami momenti bija palielam no stūra sitieniem. Kaut kā stūra sitieni, auti, gan otrajā puslaika tas pats. Palielam, Es saku, mums vajadzēja tikai realizēt to savus momentus, kuri bija, un tad būtu tā. Par ielaistiem vārtiem diezgan ātri izspēlēja pretnieks autu, tas tu redzi, ka tā ir tavas komandas problēma, nenokoncentrējās vai nesaglabāja to? Tur vairāk soda laukuma nesadalīja, tur kā izspēlēja ātri, okay, tur tie uz malas tur bija visi tūlumā, vienīgais tur netika gala soda laukuma, drusciņ, nokavēja centrālajā aizsargi. Abi vārti Žozefam Loko, laikam, ilgi gaidījāt, laikam, tieši gribēja, lai viņš nevis kāds cits pareizi. Protams, beidzot un apsveicu viņu malacis, es ceru, ka viņš tā tālāk turpinās, tāpēc, ka momenti viņam tagad, pat momenti gandrīz katra spēle viņam parādās, malacis, ko viņam tur ir. Arī Bečeram gribas, lai jau viņš arī atrāk, tāpēc, ka nopelnē, pa šitiem divam spēlēm nopelnēja viņš arī ļoti lielu darbas apjomu pilda. Tikai jāiesiet. Ja to dāvaniņu sev jāsagada pašam jau pēdējo solīti jāuztais. Vienā brīdī tā, var teikt, jau nostabilizējāties 10. Vietā, tā tabula neglīti izskatījās. Un tagad pēkšņi esat pabeiguši 1. Apli 7. Vietā. Vai pēc šīm divām uzvarām var arī likt tādu kopsavilkumu, ka nav tik slikti un normāls aplis? Beigas, var tāpat. Bet vienalga, tur tā starpība punktos, tur... Minimāla, tā kā, es saku, komandai pateicu, no spēles uz spēle, visi nekur neskatāmies, ejam no spēles uz spēle, nedrīkst, atslaps, ne uz brīdi. Tipaši tagad māja, kad spēle, tur pēc 3 dienām spēle būs, nekādā gadījumā. Jābūt modriem.
Un vēl par pamatsastāvu izvēli atkal Glaudāns no Soliņa nospēlēja otro puslaiku. Tas bija tāda tava pateicība par uzvaru Liepāju un negribēja neko mainīt? Vai joprojām treniņos šie 11 ir labākie? Sapratu. Nē, nekādā gadījumā Valmiers vienkārši slikti jūtījies un tāpēc uzreiz pa pozīciju nomainīja. Jā, un Malacis ar raksturu, viņš tur ar līdzjūtējus arī tā uzmundrināja. Nu, ļoti labi izgais uzmaini. Bet es vairāk par starta sastāvu, tas, ka vispār nepamainīja. Pēc uzvaras, jā, parasti, nu, man patikas, kā komanda nospēlēja Liepājā, jā, izpildīja tos visus, ko viņam bija teikts, jā, nu, tāpēc, nu, prieš kam palielam mainīt. Un Ikutagomi atgriezies uz laukumā. Otrā puslaikā, vai viņš ir gatavs par 90 minūtes pret BFC, vai ne tagad? Nu, tagad es to nepateikšu, jā, bet es domāju, būs gatavs. Jā, viņš nedēļu jau notrenējas, jā, protams, šitajā spēlē viņš jau sajūties, bet tur es saku, tur tie mākslīgie laukumi viņam arī tur, nu, viņam bija problēma ar celi. Tā kā, nu, paskatāties arī, nu, čudars, jā, sana, kā arī celis, tā kā tie mākslīgie laukumi tiem spēlētājiem, kuriem ir tur celi, tur aizmugurējies muskuļi, jā, cirkšņi, nu, viņam tas jau, tas bīstamība dabūt atkārtotu traumu, nu, ļoti liela. Tāpēc es vairāk no tās puses skatos, lai, nu, nesaražģītu to traumu, jā, kamēr mēs uzmākslīgi, jā. Šodien Jozef Olokoede guti abi vārti, bet es domāju, Jelgava uzvara šodien, jo aizsardzība bija spēlē ļoti labi. Diezgan Vjačeslavs Kudrjelcevs kā vārtsargs. Un... Nu, piekritišu, jā, kad neskaitot to vienu momentu, no spiediens, teiksim, no standartiem bija ļoti liels no grobiņas puses. Jā, un nu, pa lielam, pa taisno tur neviens ne stūris, ne sodasīties, nu, neielidoja. Tā ka, nu, paldies, arī aizsargi bija modrī, viss, un sedza savus spēlētājus, jā.